brīvajā mikrofonā mums ir dzirdējušies vienajā gaiša stīkara, meitenu no Jāgavas. Tāds paigais atradums manā dzīvē Eva Kapčuka. Šodien ļoti interesantas sajūtas ir, jo es tikai esmu dažas cilvēkas no jums, es redzēju, es varbūt tikai vienreiz dzīvē, bet tu saprati, man vien nepazīsti, bet tu jūties kā ģimenē, tu jūties kā mājos, un ka viss ir savējie un ir tik paša sajūta. Šodien, jā, es esmu pirmoreiz šeit Koral Studijas, jā, tas ir man tās pirmais pasākums, jo es šai lielajai Koral ģimenē esmu pievienojusies šā gada janvāra tikai. Es atnācu ar savu veselību, atnācu tev atrisināt savas veselības problēmas, bet šodien negribēju netik daudz par sevi, bet kā saku savu bērniņu pastāstīt par mūsu ģimenes pieredzi. Man ir forša puika, mans pastarītis, Patriks, viņam ir 5 gadiņi. Un mums uzliesmoja tāds atopiskais dermatīts. Viņš izpaudās kājums locītavā, aizmugurītāju ar tādiem sarkaniem, iezošiem sāpīgiem pleķīšiem, ar kuri vēl pa vidiņu bija tādas kārpas, tādas lielas, kurš viņu apdziņš pa nakti sakasīja, un viņai tas viss sāpēja un asumoja, un no tās locītās mums tas viss izpaudās tālāku kājumu, jo pārņēma visu kāju. Nu, sākotnēji mēs lietojam medikamentus, to, ko mums bija nozīmējis ārsts, un tiklīdz mums tas viss bija izlietots, un tiklīdz tas viss bija beidzies, mums tas viss atgriezās ar uzviju, un visas problēmas mums bija atpakaļ. Tajā brīdī es sapratu, jo es jau biju, jau sākas iemācīties šā veselības koncepciju, es sapratu, ko nodara ilgstoši lietojot mums šādi medikamenti hormonāli, jā, un kāds tā kā nākotnē ir ietekmē man to bērnu veselību. Jā, tad es pati jau biju sākusi attīrīt savu organismu, iemācījusies dzert šo dzīvu ūdeni, es nolēmu arī pamēģināt to savu bērniņam. Nu, un tā mums īstenībā šie rezultāti nebija ilgi jāgaida. Ādīja diezgan ātri atjaunojies, un šie iezošie pleķīši un visi sāpīgi pārgāja. Es nezinu, mums bija bildīts. Ah, mums ir bildīts. O, bet viņas te vispār neko mums nevar redzēt īstenībā. Jā, bet mums ļoti forši ādīja ir atjaunojusies. Es biju ļoti lepna ar sevi. Es biju tiešām lēpnu, ka mēs esam tiešām tapīgā ceļā to visu atrisinājuši, nekas nav atgriezies, un bērns ir priecīgs, mamma laimīga. Un tad arī tam brīdī tāda ļoti spēcīgā pārliecība vairojās par to, ko tu dari un ko tu vēlies darīt. Un jā, šajā īsajā jau laika periodā posmā jau ir pievienojušies tādi līdzīgi domājoši cilvēki, kur arī vēlas tieši to pašu, kur arī vēlas atjaunot savu veselību, ja dabīgā un saudzīgā veidā, vai arī vispār vēlas kaut ko savā dzīvē mainīt nodarbošanos, mainīt kaut ko savā dzīvē, darīt pilnīgi kaut ko savādāk, un es esmu ļoti pateicīgi viņiem, un mēs jau veidojamies tāda forša komanda. Un vispār es esmu ievērojusi šeit tiešām, kad ļoti mainās vispār cilvēku likteņi. Varbūt kāds tiešām šodien ļoti mēs daudz runājam par veselību un tik iedvesmojoši stāstu. Tik īstenībā jau daudz skaits asars acīs sariesās un vienkārši fantastiski jā, kā visi dalās. Bet kāds varbūt tiešām šo veselību iepgūst, kāds šo brīvību savu iekšējo vai arī es lai kaut kā atdos. Tā man vienkārši pirmā reize pie mikrofonu. Jā, un... Ko es ar to gribēju teikt? Jā, par brīvību, jā, par iekšējo brīvību, vai par vispār par tādu finansiālu neatkarību. Un man pašai tā ir bijusi tāda ļoti liela sava iekšējā tāda izaugsme, ļoti liela iziešanā ārpus savas komforta zonas. Jā, paplašanot tās savas robežas, jo tu dari tik, kas tev patīk un tu gribi dalīties, bet tas mums nav viegli, tev brīžiem liekas, ka tu mirsti, ka tev kaut kas ir publiski jāpasaka, un viena tik noteikti zina, kā mums ir klāts. Tiešām tā sajūta, ka viss ir cauri, dzīvē jau beigas, bet ir forši, man ļoti patīk, man ļoti tā sajūta patīk, kad es izēju ārpus savas komforta zonas, kad es paplašinu tās savas robežas, kad es daru kaut ko savādāk, un... Jā, tas manī tādu iekšēju brīvību atver, jā, es tiešām gribu mācīties, pilnveidoties, iegūt šīs zināšanas, lai es tiešām varu dalīties ar citiem, tālāk ar citiem, jā, un tas ir par šo īsa laiku, kad kļūst par manu aicinājumu, jā, tā kā es esmu pateicīga, un man vienmēr šķiet, es varu piebilst Konfucijam, kurš ir teicis,
atrod darbu, ko tev patīk darīt, un tev nekad mūžā nebūs jāstrādā. Un, jau 34. Es esmu reāli pa dzīvi plūdusi. Kaut kur tiešām plūdusi, nezinot bez mērķa, kur, uz kurien es eju, ko es daru. Bet šobrīd ir pirmo reizi tā sajūta, ka tas īstajā vietā ar īstajiem cilvēkiem, tad ar to, kas tā patīk un kas tev iedvesmo. Un šodien šī diena vēl tikai apliecina to ar visiem jūsu stāstiem. Tā kā paldies, es ļoti iedvesmojos no jums, mācos, iedvesmojos un paldies par jūsu uzmanību.